Talsu novads startē konkursā Eiropas gada pašvaldība 2013, kura tēma šogad ir Eiropas pilsoņu gads. Kā mēs iekļaujamies šajā tēmā un kas Talsu novadam ir dižošanās vērts, palūkot uz Talsiem vakara ieradās pirmās kārtas vērtēšanas komisija. Kurzemes plānošanas reģiona komisija Talsos ieradās 5 cilvēku sastāvā un savu vizīti un vērtēšanu sāka, iepazīstot Talsu novadu no teorētiskās puses. Uzklausījuši prezentāciju ar dažādiem skaitļiem un faktiem, komisiju visvairāk pārsteidza bagātīgais amatieru mākslas kolektīvu skaits. Tas ir apbrīnojami, ka gandrīz katrs otrais Talsos dzied vai dansa. Lai gan otrdien Talsos pamatīgi lija, komisiju tas netraucēja kājām doties baudīt pilsētu, apskatīties kā otru elpu atguvis Talsu tautas nams un kā to pradošā sēta, kā arī kāpēc rekonstrukcijas izskatās saules kalna estrāde. Ja 4. Maijā Talsu novadu pieskandina dziedošie autobusi, tad šoreiz ceļā dzied pati komisija. Eiropas hīmnes autora Beethovena labākais draugs bija Kārlis Amenda, tāpēc komisija aizdedza sveces arī viņa kapa vietā. Šajā konkursā Talsu novads lepojas ar savām kultūras bagātībām un cilvēkiem, un to, ka mūsu novads ir dabas ainava pērle. Vai šodien baudīto dabas pērli nepatraucēja tā pati daba ar savu lietu? Nu, daba vienmēr diktē savus noteikumus, un tas varbūt ierosināja vienu otru improvizāciju veidot, un tas padarīja varbūt komisijas uzņemšanu daudz dzīvīgāku un dabiskāku. Vai tad bija lietas? Jūs to manījāt? Es it nemaz to nemanīju. Bet tik interesanti, ja, un tiešām, kad sākot ar kultūras namu un beidzot ar šo te, kur katrā ciemā ir tā mazā nevalstisko organizācija ligdeņa, un tas tik skaisti noformēts kā rūķu namiņš, jā. Tikai priecāties. Talsu novada pašvaldība vēlējās arī parādīt, ka Eiropas ieguldītajai naudai ir atdeve ilgtermiņā, un tam viens no piemēriem ir Strazdes mūža un tās parks, kur īstenoti vairāki projekti. No sakārtotiem celiņiem parkā līdz atjaunotām iekštelpām, kur darbojas ļoti sabiedriski vietējie cilvēki. Komisijai acis iemirdzējās ieraugot rūķus, kas savu tēlu izturēja līdz galam un pat samiedēja komisiju bibliotēkā. Rūķi tie iespaidi ir ļoti pozitīvi un ir prieks redzēt arī to cilvēku un just to cilvēku. Un par to jāsaka paldies liels Talsiem, Tals novada komandai, kas bija tiešām ļoti plašā pulkā pārstāvēta un mēs jūtāmies ļoti gaidīti. Kurzemē Eiropas gada pašvaldības konkursam pieteikušās 3 pašvaldības – Liepājas pilsēta, Rucavas novads un Talsu novads. No tām 3 pašvaldībām jums ir jāizvēlas tā labākā, kas ceļos tālāk? Paldies, šeit katrs iet savā grupā. Mēs esam laimīgi, kad mums nav jābūt soģiem. Mēs tikai varam atbalstīt tos centienus un lai viss startē republikā. Valsts mērogā pašvaldības tiks vērtētas 4 nominācijās – pašvaldība kultūrai, pašvaldība integrācijai un iekļaušanai, pašvaldība veselībai un pašvaldība Eiropas Savienības vērtību popularizēšanai. Kurzemes vērtēšanas komisija solās būt stingra, taču ne lai kritizētu, bet palīdzētu un Kurzemes vārds izskanētu tālāk. Tāpēc viņi aicina Talsu šo uzskatīt par ģenerālu mēģinājumu, lai saprastu, pie kurām lietām vēl jāpiestrādā un kas varbūt jāpasniedz citādāk. Vai jūs jau zināt kādu padomu, ko jūs dosiet Talsu novadam? Ir padomā, bet mēs vispirms savā komisijā apspriedīsimies. Tas, ko es no savas puses jūtu, noteikti Talsu novadam ir ko lepoties un savā ziņā arī lielīties pozitīvā nozīmē, ar lielo nevalstisko organizāciju darbību un iesaistīšanos ar sadarbību starp pašvaldību un nevalstiskām organizācijām, biedrībām, iedzīvotājiem. Un to vajadzētu noteikti vēl vairāk izcelt un parādīt. Ne daudzas pašvaldības saņēmās piedalīties šajā konkursā, bet kāpēc Talsa saņēmās un pieteicās? Tā bija vadības izvēle, ka mums ir jāpārliecinās pašiem, vai mēs to varam izdarīt pirmkārt. Un otrkārt, pie reizes arī, veidot tādu kā auditu, kas tad mums ir, lai mēs paši sev noskaidrot, kādas vērtības mums ir un ko mēs darām un ko mums varbūt pietrūkst kaut kā, ko mums varētu vēl labāk darīt. Bet veidojot šo konkursu pieteikumu, nebija pašiem arī pārsteigums, mums arī tas ir?
Nē, bija otrādāk. Liekot kopā viss materiāls, es sapratu, mums vēl tik daudz, kā ir, ko vajadzētu likt, ko mēs pat neesam apzinājuši vai apkopojuši. Varbūt pārsteigums bija par tomēr skaitlisku lielo iedzīvotāju skaitu, kas ir iesaistīti mākslinieciskos kolektīvos. Ir sevišķi statistika, ka viena trešdaļa no jauniešiem, kas ir jauniešu vecumā, ir iesaistīti interešu izglītībā. Man šķiet, nu, tā ir milzīga bagātība. Es jau zināju, ka tas ir daudz, bet ka viena trešdaļa, nu, tas bija tāds pats pārsteigums man. Divu dienu laikā komisijai savus vērtējumus jāsniedz tālāk Latvijas pašvaldības savienībai, kas ir konkursa organizators. Pērni par Eiropas gada pašvaldību kļuva Ventspils pilsēta, bet vai šis tituls šogad pienāksies Talsu novadam, būs zināms 18. oktobrī. Sanita Liepiņa, Jurdis Rudaks, Talsu televīzija.